Mani sauc Inga Sokolova. Es mācu latviešu valodu dažādiem ļaudīm, apmēram 20 gadus. Mani sauc Kalvietis Muenis. Es esmu no Vietnamas un esmu brīvs mākslinieks. Mani sauc Ali Arshad. Es esmu no Pakistanas. Es mācos latviešu valodu gandrīz 2 mēnešus. Līdz šim es esmu mācījusi latviešu valodu krieviem. Pat labam šajā grupā es mācu latviešu valodu vietnamiešiem, indiešiem, Bangladešas iedzīvotājiem, Moldāvam un Uzbekistānas iedzīvotājai, teiksim tā. Mēs šodien runājam par brīvo laiku, par jūsu brīvo laiku, par to, ko jūs varat darīt brīvajā laikā Latvijā. Un vispirms vārdi, tos vārdus, kurus jūs atcerēsieties, ja? Kim, uz kurien tu ej? Kas tev patīk? Mana profesija ir inženieris. Es nesen pabeidzu doktora gradu aeronautikas inženierzinātnes. Mani sauc Rahul Singhs. Es esmu indietis. Latvijā dzīvoju par 2 gadus. Es spēlēju bumbu, kur ir? Trešajā, jā. Kim, tu spēlē bumbu? Bumbu. Es spēlēju bumbu. Bumbu, jā. Līdz, tu spēlēji bumbu? Lielākais izaicinājums ir tas, ka mums sākotnēji nav komunikācijas valodas. Es runāju vācu valodā, bet angļu valodā negluži. Es saprotu, bet manas iespējas izteikties ir salīdzinoši nelielas. Ja? Līdz ar to mēs iemācījāmies sazināties, izmantojot dažādus palīgierīces. Un arī varbūt tas, ka mēs nākam no dažādām kultūrām un ar dažādiem sociokodiem, saskaņot šos sociokodus, kas ir pieņemts vienā kultūrā, kas ir pieņemts otrā kultūrā, un atrast gan kopsaucējus, gan izzināt šīs kultūras. Līdz ar to viņi arī vairāk uzzina par latviešu kultūru, par Latvijas kultūru, un atkal tā ir motivācija visiem, un tas ir interesanti visiem. Tas prasīja apmēram 2 gadus, bet es saku, valodas mācīšanās tas var prasīt uz mūžu. Tā, vai tu vakar biji stadionā, saprotat? Jā, vakar stadionā. Vai tu apmeklē sporta zāli? Skaties filmu vai redzēji filmu? Var gan tā sinonīmi. Skaties filmu, redzēju filmu. Tā, es nebiju mājās, saprotat? Jā, nebija mājās. Protams, ka ir ļoti ārti tas, ka ir valodas aģentūras izstrādāt elektroniskie materiāli, jo tā ir saruna, un arī šie komiksi un elektroniskās mācību grāmatas strādā visās grupās. Protams, tā ir arī iespēja kursantiem izmantot šos materiālus pārskatīt mājās, jo ar grāmatu ir viens stāsts, grāmata nerunā, tad elektroniskos materiālus viņi var klausīties vēlreiz un vēlreiz. Tā kā būtībā elektronisko materiālu izmantošana ir tas, kas ļoti palīdz mācīšanās procesā. Man ļoti patīk latviešu senu vēsturi. Manuprāt, visgrūtākais tas ir runāšanas. Jo es varu teikt, ka sākumā veselu gadu es varēju lasīt, ja, bet izrunāšanas bija ļoti neveikta. Zīmē, mainās, ka nav. Zīmē. Līdz saprotat? Jā. Ir? Kādos zīmes ir? Man šķiet, ka ir ļoti svarīgi, ka Latvijā turpmāk dzīvos šie cilvēki, jo tas ir īpaši pienesums arī Latvijas kultūrā. Tie ir cilvēki, kuri var ne tikai ņemt, bet arī dot. Un tas ir pats svarīgākais. Daudz cilvēku arī man jautā, kāpēc es nebraucu uz Vietnamu, jo tur arī ir vairāk iespēju, tur ir vairāk cilvēku, var nopelnīt naudu. Bet es nejūtos laimīgi, ka es tur dzīvoju. Tā ir atšķirība. Ja?
un ka es šeit paliku. Un tagad es cenšos kaut kādā veidā, lai sasniegtu tieši tajā vietā, kur es dzīvoju, kur man patīk. Viņi pat labāk redz Latviju kā tādu valsti, kurā viņiem būs ērti un labi dzīvot. Gribētu šeit dzīvot, gribētu zīmēt, gribētu pilnveidot sevi, varbūt māja grib nopirkt, ģimene grib veidot. Tas tik vienkārši. Tas interesantākais ir sarunas, jo mēs nākam katrs no savas kultūras un ir ļoti interesanti pastāstīt par savu kultūru. Tāpēc viņus interesē Latvijas kultūra, viņus interesē grupas biedru kultūra, un šīs sarunas ir tās, kas motivē veidot savu aktuālo leksiku nevis tādā sadzīviskā līmenī, bet, lai, piemēram, runātu par to, kāds ir sociokods, kurā valstī, kādas ir kultūras tradīcijas, glezniecībā, zinātne. Būtībā mēs runājam par lietām, kuras nav līmeņa kompetencē, bet tā kā ir visiem vēlme par to parunāt, tad tas arī izdodas. Man patīk Jelgava. Pils, jā, Jelgavas pils. Interesanti. Filma, jā. Apaļa. Bumba, jā. Bumba. Pūkains. Pūkains. Līgi, kas tev kaimiņam ir? Pūkains. Kaķis. Pūkains kaķis, jā. Es uzskatu, ka es dzīvošu šeit. Es tā kā piezīmes otru reizi, jā. Es sāku studēt mākslu, kad es dzīvoju Latvijā. Ja. Es, pirms tam, kad es biju Vietnamā, es taču vispār nestudētu mākslu. Man patīk zīmēt, jā, bet tas kā kultūra. Tas nebija tik nopietni kā tagad. Un šeit Latvijā es iemācījos vienu lietu, ka nav svarīgs, vai tur tajā vietā ir daudz naudas vai kaut kā tā vienalga, vai tas ir slikts vai labs, bet ja tu jūti, ka tev kaut kāda saistībā ar to vietu, un tu gribētu tur palikt un sasniegt, un tas jau ir labi. Ja es interesējos par viņu kultūru, viņi interesējas par manu. Un man šķiet, ka ļoti svarīgi ir arī tā skolotāja iepriekšējā sagatavotība. Jo manā grupā ir gan kristieši, gan musulmaņi, gan cilvēki, kur uzskata, ka viņi ir agnostiķi, respektīvi viņi nepiedara nevienai no reliģijām, gan hinduisti. Un ja es zinu viņu kultūru, ja es esmu lasījusi Vēdas, Korānu, Bībeli, tad es saprotu šo viņu kultūru kodu un es zinu viņu sociālos rituālus. Man šķiet, ka skolotājiem vajadzētu būt pietiekami sagatavotiem intelektuāli, lai veidot šīs attiecības. Ja tu dzīvo tajā valstī, tev jāmāk tajā valsts valoda. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un es arī novēlētu visiem, kuri atbrauc Latvijā un domā šeit palikt, dzīvo un sasniegt, tā vajag obligāti mācīties latviešu valodu. Lai viņiem latviešu valoda un Latvijas kultūra un cilvēki, kas dzīvo Latvijā, šķīst tikpat simpātiski arī pēc gada, 2, 3, lai šī interese nezustu.